Labdien! Šī video mērķis ir izreikināt kādu uzdevumu par neelastīgu sadursmi. Un caur šo uzdevumu tā kā saprast impulsu nezudumības likumu un tā izmantošanas iespēju ikdienas situācijās. Nu tad apstīsimies, mums ir uzdevums, ir skateparks, pa skateparku ar ātrumu 2 metru sekundē ripo skrituļdēls. Ar masu 6 kg, nu, tas varētu būt kāds longboarda tipa dēls. Un ir jaunietis, kura masa ir 60 kg un viņš skrien ar ātrumu 5 metru sekundē, viņš uzlec uz šī dēļa. Un uzdevums ir aprēķināt jauniešu un dēļa ātrumu pēc uzlekšanas. Nu, pirmā lieta, ar ko mēs vienmēr sāksim šādas situācijas, ir ar zīmējumu. Tas mums palīdzēs vieglāk saprast, kas notiek, kas dots un tamlīdzīgi. Tātad mums ir skrituļdēls. Un mums ir jaunietis. No sākuma viņi ir viens no otra atsevišķi, un pēc tam, pēc uzlekšanas, tātad faktiski pēc uzlekšanas, viņi abi divi šļūts ripo pārvietojas kopā. Nu, un tas jau uzreiz var mums dot to sajūtu vai to situāciju, kad šī mums ir neelastīga sadursme. Ja, tātad neelastīga sadursme, jo ķermeņi pēc notikuma, šajā gadījumā pēc jauniešu uzlikšanas virs uz dēļa, viņi pārvietojas kopā. Nu, lūk, un tad kas mums varētu būt zināms? Skatāmies. Tātad mums ir zināms, kad ir ātrums 2 metri sekundē. Apzīmēsim šo ar V2. Un tā masa ir 6 kg. Tātad mēs zinām, ka mums ir masa 2. Ja, tātad apzīmēsim, masa 2 ir 6 kg. Un V2 ir 2 metri sekundē. Nu, un tad mēs vēl zinām jaunieti. Jaunieti masa M1 ir 60 kg. Un ātrums ir 5 metri sekundē, satanās V1. Tad mēs zinām M1, 60 kg, un V2 būs 5 metri sekundē. Un tas, kas mums ir jānoskaidro, mums tad ir jānoskaidro, kāds tad būs V3 pēc nosacītās sadursmes uzlekšanas virsū. Ja? Nu, lūk, un šo situāciju var ļoti klasiski izrēķināt, balstoties uz neelastīgas sadursmes pamatprincipiem un impulsa nezūdumības likumu. Ka impulss pirms sadursmes, tātad impulss pirms sadursmes vai pirms notikuma, ir vienāds ar impulsu pēc notikuma. Nu, lūk. Un šajā brīdī, ja jūs šo tik tālu esat sapratuši, es ieteiktu uz brīdi iepauzēt un pašiem pamēģināt izrēķināt šo uzdevumu. Un es pēc brīža tad turpināšu ar risinājumu. Ko? Cerams, kad esam apskatījušies situāciju un tad pamēģināsim izrēķināt viņu. Tātad kāds mums ir impulss pirms sadursmes? Impulss pirms sadursmes mums ir atsevišķi puiša un dēļa impulsu. Tātad M1 reiz V1 plus M2 reiz V2. Tātad tas ir impulss pirms sadursmes. Divi impulsi, puiša un dēļa. Pēc sadursmes, tad ir viņi abi divi kopā, tātad mums ir M1 plus M2, jo viņi abi divi pārvietojas kopā ar vienu ātrumu, V3. Tātad šis ir impulss pēc sadursmes. Un tas, kas mums atliek no šīs sakarības izteikt V3. Okay? V3 ir M1 reiz V1 plus M2 reiz V2, tātad visa kreisā puse, tiek izdalīta ar kopējo masu M1 plus M2. Nu, lūk, esam situāciju izteikuši, atliek tikai ielikt skaidrs iekšā un izrēķināt. Tātad M1 mums sanāk 60 reiz 5 plus 6 reiz 2 dalīts ar
60 plus 6. Un šajā gadījumā mēs varējām pa taisno likt skaidrus iekšā, jo mums viņi ir jau pamatmērvienībās. Nu, un tur sanāk augšā, ja iztāst 300 plus 12 ir 312, ir jādala ar 66. Un, ja mēs to izdarām, mēs dabūjam aptuveni 4,73 metri sekundē. Nu, lūk, tātad mēs esam faktiski izreikinājuši uzdevumu. Atliek vēl tikai nedaudz izanalizēt, tātad V3, mēs varam, kur mums palika V3, tātad ir 4,73 metri sekundē. Nu, no analīzes viedokļa, ja nedaudz apskatamies, tad redzam, ka šis ātrums V3 ir mazāks par V2, bet ir lielāks. Tas sanāk mazliet, oj, es atvainojos lielāks par, tā, tu viņās mazliet precizēsim, es skatos, ka mēs esam mazu kļūdu pielaiduši, šis ir V1, jā, šis ir V1, tā, tad mēs esam, tas ātrums ir, V3 ir mazāks par V1, jā, tā, kur mums palika, tā, tad rekur, mazāks par V1, bet lielāks par V2. Nu, tas ir diezgan skaidri, tātad ātrums ir kaut kur pa vidu starp dēļa un jaunieša ātrumu, un viņš vairāk ir uz jaunieša pusi, jo jaunietim bija daudz lielāks sākotnējais impuls un daudz lielāka masa. Līdz to tā tendence ir tā jaunieša, tā ķermeņa virzienā tas ātrums ir tuvāk tam, kurš tad ir, kuram ir lielāka masa, kuram ir lielāks impuls, faktiski, kuram ir lielāks impuls. Un skaidrs, ka ja tā kā dēļa masa faktiski tikai 10% no jauniešu masas, un tas ātrums arī bija salīdzinoši masa, tad viņa ietekme uz ātrumu izmaiņa ļoti maza. Bet dažādās citās situācijās var būt tā, ka tā impulsa izmaiņa pēc sadursmes ir stipri atšķirīgāka un stipri lielāka izmaiņa, jo tās masas var būt līdzīgākas ar atšķirīgākiem ātrumiem un tam līdzīgi. Bet nu šādi analizējot, šo galveno sakarību, ko mēs skatāmies, kad impulss pirms sadursmes ir vienāds ar impulss pēc sadursmes, tas tad arī ir galvenais, kas jāizmanto analizējot šīs situācijas. Nu, vēl tik jāatcerās arī, kad impulss ir vektoriāls lielums un var sanākt, ka tie ātrumi ir negatīvi, un tas nozīmēs pretējo virzienu, bet nu, tas tad citā reizē. Pagaidām ar šo tad viss. Paldies, tiekamies!